Good morning, colleagues. I wish I had 20 days to talk to you about inclusion and share my passion and my commitment. But I've got 20 minutes. I will do my best. You could talk about inclusion and study it as a scientist. And back in 2006, a social scientist called Ainsco posed a number of questions for school leaders. At a national level, is it better to provide children with SEND, such special educational needs, in special schools, or included in mainstream schools? He posed questions to schools. Iekļaut? Parastās skolās viņš jautāja skolām, kādām sistēmām ir jābūt ieviestām, lai šiem cilvēkiem palīdzētu. Un arī skolu kolektīviem, praktiskiem speciālistiem, kā cilvēkiem, jauniešiem iedalīt skolotājus, kādus konkrētus pasākumus jāveic, lai tiktu galā ar šiem bērniem, kuriem ir grūtības izglītības. Var skatīties arī uz izglītību, uzdodot virkni jautājumus. Es varbūt tos nenosaukšu, jo iepriekšējie runātāji tos jau ir minējuši, bet daži no šiem jautājumiem tomēr ir būtiski. Kā mēs īstenojam vērtības ikdienas dzīvē? Kā mēs novēršam šķēršļus diskriminācijai? Un kā mēs iekļaujam bērnus vairāk un vairāk visā, ko mēs daram, kā šīs attiecības var veicināt. Bet es runāšu par to šodien nevis no skolas viedokļa, bet gan no bērna viedokļa. Bērna, kas varbūt mācās jūsu skolā, bērna, jaunieša, 14-15 gadu veca jaunieša, kurš ieiet pasaulē, bet kurš nav jūties labi izglītības sistēmā. Mēs varētu sākt ar tādu rīku, kontrolas rīku, ko mēs izmantojam apvienotajā karalistē. Apvienotajā karalistē visiem patīk sevi vērtēt un kontrolēt. Šeit ir vairāk jautājumi, kas liek saprast, kas notiek, bet es sākšu no šīs vietas. Es esmu jau vairākus gadus strādājis ar mazgadīgo noziedznieku grupām un cilvēkiem, kas strādā ar šiem jauniešiem, kuri ir policijas uzskaitē, kas varbūt pat ir bijuši arī apcietinājumā aizturēti. Un mēs atklājām, ka apvienotās karalistes sistēmā gandrīz katrs bērns, kas ir policijas uzskaitē, gandrīz katram bērnam ir tomēr īpašas vajadzības izglītībā no šādiem bērniem. Katram bērnam, kas ir bijis policijas uzskaitē, ir bijušas problēmas ar zināšanu apguvi. Un tas man radīja šoku, bet arī tas īpaši nav nekas pārsteidzošs, jo ja jūs uzvedība ir tāda, ka jūs izslēdz no skolas, tad ļoti bieži jūs nonākat kriminālo autoritāšu intereses lokā. Ja ir bērns, kam ir īpašas izglītības vajadzības, īpašas vajadzības izglītībā, tad daudz vienkāršāk viņam ir nonākt arī policijas uzmanības lokā. Un tāpēc es esmu izveidojis šo schēmu, lai skolotājiem labāk parādītu, kā šos jautājumus saredzēt. Šis ir tas aisbergs, kuram ir tā daļa, ko mēs redzam virs ūdens, virs šīs gaišas zilās līnijas, un ko mēs varbūt arī neredzam, ko mēs redzam kā skolotājs, kā sabiedrības pārstāvis vai kā policists. Tā ir pirmkārt jau agresīva uzvedība, neskatīšanās acīs, vārdu un frāžu atkārtošana, neatbilstošas darbības. Daži no šiem cilvēkiem smējās, kad nonāk tiesā, un nevis tāpēc, ka viņi smējas par šo tiesnesi, bet gan par to, ka
Jo tas ir viņiem tāds aizsardzības mehānisms, kas ļauj viņiem sevi aizsargāt. Daudz no šiem cilvēkiem nodara sev kaitējumu, daudzos dažādos veidos. Bet kas tad ir zem šīs līnijas, zem šīs vaterlīnijas, ko mēs neredzam? Un tas ir autisms, sliktas lasīt prasmes, komunikācijas problēmas, izpratne, kas ir zemāk par vecumā pieņemto, disleksija, sociālā konteksta nepārzināšana un nespēja tajā rīkoties, arī visas tās problēmas, kas ir bijušas pirms cilvēks varbūt ir sācis pat runāt, ir guvis kādu traumu. Mēs redzam, ka zinātne šobrīd parāda, ka trauma ļoti jaunā vecumā maina smadzeņu darbību. Kognitīva atpalicība, viss tas var būt dažādā pakāpē raksturīgs bērniem. Bērns var būt nedaudz ciest no šīm problēmām vai stipri ciest no šīm problēmām. Un ja mēs saistam šīs vajadzības izglītībā ar veselības problēmām, tad mēs redzam, ka ļoti bieži šīs problēmas visos aspektos rada depresiju un citas problēmas, kas patiesībā noved tālāk pie struktūrālām problēmām. Te var būt problēmas gan ģimenē. Šie bērni bieži arī nāk no ļoti nabadzīgām ģimenēm, varbūt arī šķirtām ģimenēm, marginalizētām ģimenēm. Un tādā veidā viņiem ir vesela virkne dažādu trūkumu. Tāpēc no bērna perspektīvas lietas nav tādas, tā kā gribētos. Nenotiek tā, kā gribētos. Ko tad mēs varam darīt? Varbūt jautājums nav tik daudz par mums kā profesionāliem, kas labāk varētu mācīt, bet drīzāk par to, kā panākt, lai jaunais cilvēks sev notic un sāk mācīties labāk un lai sāk justies par sevi citādi. Un mums ir šie trīs pīlāri, kuri mēs ceram varētu palīdzēt jauniešiem attīstīties. Tas ir, tā ir centība. Es varu. Tas, kas liek cilvēkam apņemties, tomēr iet uz priekšu, tā lai tas šī mācīšanās kļūtu par viņa kaut ko pieredzētu. Te var būt jautājums arī par piekļuvi. Es daru tā, lai mēs palīdzētu šiem bērniem būt pašpietiekamiem, mācoties un attīstīties pašiem. Un bez to mēs gribam šiem bērniem ļaut sasniegt. Es esmu mācību, šeit mēs runājam par mācību internalizāciju un sekmēm un to labo sajūtu, ko bērni gūst, šīs sekmes gūstot. Kā mēs strādājam skolās? Mēs lūdzam paskatīties uz bērnu matricas centrā un visus skolā strādājušos speciālistus aptaujājam. Tā ir komanda ap šo bērnu. Un tad mēs šeit parādām ar bultām. Zaļā krāsā ir pozitīvās attiecības starp bērnu un speciālistu. Ja nav tādu attiecību vispār, tad te varētu būt punktveida līnija. Ja attiecības ir negatīvas, tad mēs to norādām ar sarkanu līniju, un tad jau mēs redzam kaut kādu ainu. Šī jaunā meitene, viņa absolūti ir uz nažiem ar vienu skolotāju, tā ir matemātikas skolotāja, un viņai ir arī problēma ar pāraugu, kas vada pusdienu pārtraukumu, kā bērni pavada pusdienu pārtraukumu, kas šos bērnus uzrauga. Viņai ir arī ļoti sliktas attiecības ar
audzināšana, ar pedagoģiska, ar to skolotāju, kas vada audzināšanas darbu skolā. Bet viņai ir arī pozitīvas attiecības. Un tā ir ar mājturības skolotāju, ekonomikas skolotāju, viņi ļoti labi gatavo. Un kad mēs skatāmies uz šo grafiku, mēs jau diagrammu, mēs redzam, ka viņai nav nekādu attiecību ar skolas sekretāri, jeb ar cilvēku, kas atbildīgs par bērniem ar īpašām vajadzībām, un skolotāji, kas ir viņas klases audzinātāji, faktiski ir pavisam jauna skolotāja, viņa nav izveidojusi tam nekādas attiecības, un kas notiek? Ja viņai ir tiešām problēmas ar matemātikas skolotāju, tad varbūt, ka viņa vienkārši slikti rēķina. Ir kaut kas, kas traucē viņai apgūt šo priekšmetu, vai varbūt vienkārši nejauk skolotāji. Arī tā var būt. Ja mēs redzam veselu virkni šādu diagrammu, un šī skolotāja uzrāda, ka viņai ir negatīvas attiecības ar daudziem skolēniem, tad te ir jāpastāst arī šajā aspektā. Bet Joanna, par Joannu, kurā ir problēmas dažādās jomās, var spriest pēc šādas matrices. Un tiešām varētu teikt, ka daudzreiz īpašas vajadzības izglītībā ir slēptas. Tur var būt dažādas kombinācijas, bet šīs vajadzības bieži vien ir slēptas. Un tiem cilvēkiem, kam ir vislielākās vajadzības, ir šie cilvēki, kam ir šīs problēmas visakūtākās, bieži vien slēpi pašas šīs problēmas zem tādām kā bruņām. Un dažreiz šīs bruņas ir jānoloba slāni pēc slānim, lai saprastu, kādas ir tiešām bērna patiesās vajadzības. Kad es biju mācības vadītājs, es strādāju skolā un šīs ļoti tādā grūtā jomā. Ļoti grūtā, ekonomiski sarežģītā rajonā. Vecākiem ļoti bieži bija konflikts šeit ar sabiedrību. Tā skola nebija laimīga bērnu skola. Arī skolotāji nebija laimīgi. Viņi neskatījās acīs, tur bija daudz agresijas, un kā mācības vadītājiem, man likās, ka pirmais, kas man jādara, ir jāliek, lai visi šie cilvēki pasmaidītu, tā lai viņi justos laimīgi, jo visi šīs sajūtas, prieks, sajūsma, apmierinātība, mēs bieži vien tās pieņemam kā kaut ko dotu, īpaši tie cilvēki, kur dzīvo labu dzīvi. Bet tiem bērniem, kuriem neviens no rīta nav apkampis, kurus neviens nav iedrošinājis, kad viņi iet uz skolu, tādi bērni arī ir. Un dažreiz viņus pat nepabaro, pirms viņi dodas uz skolu. Prieks, sajūsminātība, pacilātība, varētu teikt, un arī apmierinātības sajūta ļauj šiem cilvēkiem, šiem bērniem pārvarēt šķēršļus un turpināt strādāt. Un bailes un tas, ka viņiem nav veicies, tas viņus nestimulē. Kāds no jums varbūt ir dzirdējis par Karolas Dvekas orientāciju uz attīstību. Orientācija uz attīstību nav kaut kas tāds, ko mēs varam iedvest cilvēkam vienā mirklī, bet ja mēs strādājam ar cilvēkiem šajā virzienā, viņi var darboties daudz efektīvāk, un viņi vairs nesaka, es nevaru to izdarīt vispār, bet viņi varbūt saka, es nevaru to izdarīt pašlaik, un tā ir milzīga atšķirība. Un kā skolotājs, jūs dažreiz domājat tā, vai tik tiešām man ir, es esmu atbildīgs par to, ka cilvēks ir skumjš, dusmīgs vai trauks, viņam ir trauksme. Jūs esat atbildīgi par bērna labjūti. Ja bērnam ir skumji, ja viņš ir dusmīgs, ja viņš jūt trauksmi, tas parasti norāda uz to, ka viņam ir zems emocionālās labjūtas līmenis.
Un ja tas ilgi, ja bērnam šāds stāvoklis pastāv ilgi, tad viņam var sākties garīgas problēmas vai emocionālas problēmas, vai viņas jau ir sākušās. Ir vēl viena lieta, ko mēs redzam tieši no bioloģijas viedokļa. Un tas runā par to, ka prāts, kur māc bailes un trauksme, nevar mācīties. Ja bērns baidās par to, kas notiks, ja viņam prātā valda trauksme, tad šīs bērnas smadzenes apstāsies. Tās vai nu beigs no šīs situācijas, vai tiks bloķētas. Un ir tik būtiski to saprast. Tas ir bioloģisks faktors. Kad es biju mācības vadītājs, es stāvēju pie skolas vārtiem un sveicu katru jauno cilvēku, katru bērnu ar smaidu sejā. Es to darīju arī tad, kad lija lietus. Man likās, ka tas ir ļoti būtiski. Ir ļoti būtiski zināt šiem jauniem cilvēkiem, ka viņi kaut kur ir piederīgi. Vēl viens piemērs. Mums bija viens bērns, kuru vajadzēja pieskatīt. Viņa bija adaptēta. Viņai vienmēr bija problēmas. Katru nedēļu viņa kliedza, viņai bija histērijas, viņa lamājās uz skolotājiem. Un mums vajadzēja kaut ko darīt. Un Angļu skolās ir tā iespēja, ka bērni izslēdz no skolas uz kaut kādu laiku un pēc tam viņus uzklausa oficiāli un tikai tad pēc tam paņem skolā atpakaļ. Nu, parasti šāds bērns būtu šis komitejas priekšā reizi vai divas reizes, tad pēc Britu sistēmas tad to bērnu uz visiem laikiem izslēdz no skolas. Tas nozīmē, ka viņi vairs nav vēlami šajā skolas kopienā. Mums bija tā konkrētā jaunā dāma 8 reizes šo pārvaldnieku vai pārvaldes priekšā. Mēs viņai likām atbildēt par viņas rīcību, mēs palīdzējām viņai parādīt, ko viņa izdarījusi ir nepareizi, bet katru reizi viņa atkal atgriezās pie mums. Un pēc katras no uzklausīšanas viņai bija asaras un dusmlēkmes, un mammu es apskāvu, pēc tam es apskāvu bērnu, es gribēju, lai viņas saprot, ka viņām ir vieta, kur palikt. Mums izdevās ar viņu visu nokārtot galā. Bet kāpēc mums tas izdevās? Tāpēc, ka iekļaušana nozīmē izdzīvotu praksi. Tas nav process. Mēs te runājam par izdzīvotu praksi, iekļaušanu, manuprāt, tā nāk no acīm un no sirds. Ja mēs paraugamies uz šo iekļaušanu no bērnu skata punkta, mēs sākam saprast, kāds ir atšķirīgs viedoklis par to, kādā veidā iekļaušana ietekmē bērnu. Šeit ir dažas jauna bērnu domas, kas ir būtībā praktiski, ko mums doties, ja ir jādodas uz skolu, skolas parka braucienā uz muzeju. Mans šis dzirdes aparāts piesaistīja uzmanību. Mēs dodamies no skolas uz muzeju. Es neko nedzirdu, tāpēc, ka ir apkārt atbalsojoša skaņa. Tas rāda trauksmi. Un vai muzejā ir arī šie elektroniskie aparāti, kas vai arī kaut kāds tulkotājs ir speciāli domāts, kas ir bērniem, kas slikti dzird, tas rāda atkal trauksmes sajūtu, vai ir kāds, kas var man parlīdzēt ar zīmi, kaut ko saprast, kas notiek muzejā. Un tas pats arī attiecināms arī uz izglītību, vai citi cilvēki smiesies par mani, kad es mēģinu runāt. Pret mani izturās vardarbīgi vai notiek bulēšana, kā tagad tu mēdz teikt, tāpēc, ka es esmu atšķirīgs. Bet tas ir ļoti skumjš fakts, ka jā, un cilvēki ar īpašām izglītības vajadzībām pret viņiem aizvien izturās ar necietību, pret viņiem izturās ar necietību daudz vairāk nekā pret citiem. Šī ir brīnišķīga karikatūra. Šeit ir jauns puika, kas ir ratiņkrēslā, ļoti daudz ir sniega. Es domāju, ka sniega jūs labi pazīstat šeit.
Un jaunais cilvēks saka šim te sargam, vai jūs lūdzu varētu rampu to uzbraucamo ceļu notīrīt. Visi tie, viņš atbild, tas sētnieks, tad, kad es visi tie bērni gaidu, kad es notīrīšu kāpnes, un tad, kad es to izdarīšu, tad es notīrīšu uzbraucamo tiltiņu tev, bet ja tu notīrīsi uzbraucamo celiņu, tad mēs visi varēsim tikt iekšā skolā. Nu, tas šeit ir tāda pavisam tāda neliela, tas, ko tā karikatūra pasaka, ka iekļaujošā prakse, ja tā no skolas sirds cilvēkiem tiek veidot, tad katrs skolotājs, katrs bērns gūs labumu no šādas iekļautības. Ja jūs esat iekļaujoši, tad tie bērni, kur varbūt viņi kādreiz nevar tikt skolā un izlaiž stundas, tad viņi jūtīsies iekļaujoši. Un tāpēc, ka stundas nekad jau nav neapšaubām tā kā gluc ceļojas, bet tad viņi savjūtīs, ka viņi ir vēlami šai skolā un tie bērni, kuriem patiešām liels grūtības, tie jūtīsies iekļauti. Man iekļaušana nozīmē taisnīgas un godības, progresīvas izglītības sistēmas stūrakmens. Patiesība sakot, tas ir stūrakmens taisnīgai izglītības un progresīvai izglītības sistēmai patiesībā sakot. Tas ir iekļaušana ir taisnīgas un godīgas, progresīvas un veiksmīgas izglītības sistēmas stūrakmens. Un ar vecumu es vien sliktāk redzu, un es arī necer tik labi. Es ceru, ka tā sabiedrība, kuras daļas esmu iekļaus arī mani. Paldies par to, ka uzklausījāt.